Tas ir tikpat kā skolas zvans. Tad nu visiem ir jāpaliek klusu un jāklausās pagaidām uz to, ko runās pa vienam cilvēkam. Labdien! Esiet visi sveicināti Latviešu biedrību savienības 19. Saligojumā. Šeit Vecmilgrāvī, Ziemeļblāzmas pilī. Paldies par atsaucību. Paldies visiem, kas ir šodien atnākuši pie mums. Kā domu biedri, kā līdzjūtēji, kā veicinātāji, kā draugi. Un varbūt arī viens otrs nesevišķi aiz lielas draudzības, jo visiem labs nekad nebūsi. Bet ziniet, latviešiem ir tāds sakāvārds – kaķemās debesīs nekāpi. Un ja kāds arī varbūt mums tik īpaši labu nevēl, tad jau mēs par to gan neraudāsim. Mēs, Ziemeļblāzmas biedrība, rīkojam šeit saligojumu visām latviešu biedrībām jau trešo reizi. Mēs rīkojam otro saligojumu. Pirmais, ja jūs atceraties, notika Smiltenē 96. Gadā. Mēs pēc tam rīkojam nākošā gadā šeit un vēl mēs rīkojam otro reizi 1912. Gadā. Un šoreiz mēs rīkojam trešo reizi Latviešu biedrību savienības salidojumu ar domu, lai parādītu jums, kas nesat vēl bijuši šinī namā, kur šogad tika atvērts pēc ilgstoša atjaunošanas remontu darbiem. Un mums, protams, ir ļoti liels prieks un gandarījums, ka mūsu biedrības dibinātāja Augusta Dombrovska cerību nams ir atkal skaists un visiem aprīnojams, un mēs gribējām, lai jūs šodien redzat šo namu jaunās krāsās. Jums visiem droši vien ir programmiņa, un jūs zināt, kas šodien te notiks. Mums ir ļoti teikšu plaša programma, kur galvenais, redziet, es jums pateikšu tā, es esmu klausījusies, kā ir, kad runā ar mikrofonu, šeit ir ļoti īpatnēja akustika. Nu, pamēģiniet. Un, kad runā pa mikrofonu, tad tā skaļas kaut kur sabirst pa visiem stūriem, es varu pamēģināt. Pamēģiniet, pamēģiniet. Tagad es tik stipri nekliekšu. Tagad es runāšu vērenā. Vai ir labāk ar mikrofonu? Jā, labāk. Paldies. Tātad es gribēju tikai jums vēl atgādināt, kam varbūt nav programmiņas, vai vēl nav neesat izlasījuši programmu. Mūsu programma ir stipri bagātīga. Mums ir daudz, ko klausīties, domāt, spriest. Un tāpēc es ļoti lūdzu, kaut arī no rīta mums neiznāca tā, un es lūdzu atvainot, ka mēs esam nosakojuši pusstundu, neskatoties uz to, ka mūsu izglītības un zinātnes ministre Druvietis kundze ieradās pilnīgi laikā, bet es biju spiest viņai atvainoties, jo vēl tālbraucēji nebija Rīgu sasnieguši. Un kamēr visi sareģistrējās, pieredistrējās, es domāju, ka mums vajadzēja to laicību pagaidīt. Nu, mēs esam nosakojuši jau pusstundu. Bet es domāju, ka mēs sapratīsim, kāpēc tas tā notika, un sāksim tagad mūsu programmu. Un pirmā, kas mūs pagodinās ar savu uzrunu, būs tāda izglītības un zinātnes ministre, Ina Druvietis kundze, esiet tik laipna. Atļaujiet divus vārdus ciemam teikt.
Iet mans dēls, nevēlas pastelās, pasauli viņš apraukās, un ar vecās mātes brīnli izpētīs uz debesu. Māsai noķēt smākonīšus, valklos, kumpi, pereklīšu, melnam runci, leka. Pašu pēdu ēniņu, vārtus vaļā viens, divi, trīs, kurš pat kāja zeme trīs. Tā teica mūsu patronese, rakstniece Anna Briede. Viņas radītais spīdītis ir mūsu vidū un lūdzu audzējiet viņu lielu. Bez ciemaldas mēs te nebūtu. Viņa ir tā, kas grožu vilkās pa zemi, līdz šai dienai izvilkusi Augusta Dombrovska Ziemeļblāzi kopā ar saviem palīgiem. Vai mikrofons vajadzīgs, vai varam runāt arī bez tā. Jūs nevajag. Paldies, jo es tiešām nevēlētos starpnieku starp mums. Centīšos runāt lēni un skaidri, tā kā to mācu saviem studentiem, jo tehnika brīžām kavē brīvo domas un vārdu plūdumu. Man ir ārkārtīgi liels gods būt šeit. Jo latviešu biedrības ir veicinātājas, rosinātājas, tās attīsta un tālāk virza latviskumu, un nebūt mēs neesam vienīgie darītāji. Latviešu biedrības iedvesmo visu pārējo tautu. Dažkārt uzdod jautājumu, tas taču pats par sevi saprotams, ka Latvijā starp biedrībām ir poļu, ukraiņu, lietuviešu. Kāpēc gan vajadzīgs latviešu biedrības, ja tā ir mūsu valsts? Un tad mēs parasti atbildam, jā, bet kādam taču ik brīdi tas ir jāatgādina, jāuztur dzīves, jāiet līdzi laikam, un kas tad cits to darīs, kā cilvēki, kas latviskumu tur svētu, kas nemitīgi seko, lai mēs to koptu attīstītu, nodotu jaunākajai paaudzei, un tādēļ latviešu biedrību misija joprojām ir ļoti svarīga, un joprojām mums darāmā ir ļoti daudz, un mēs taču attīstāmies. Tie uzdevumi, kas bija svarīgi pirms 20 gadiem, ir veikti. Daži joprojām tiek turpināti, bet klātnāk aizvien jaunas un jaunas problēmas. Tad nu mūsu uzdevums kopīgiem spēkiem ir atrast veidu, kā to risināt. Biedrība darbs nebūs rezultatīvs, ja tas ies citu ceļu, nekā to dara valsts. Mums ir jānodrošina, lai arī valsts, valdības, ministriju, aģentūru darbs tiktu vērsts uz Latvijas valsts stiprināšanu, uz mūsu satversmē un nu jau arī tās preambulā ietverto principu īstenošanu, un lai mēs mirkļa ekonomiskā izdevīguma dēļ tomēr nepārkāptu pašus pamata principus, lai nenovērstos no galvenā. Jums ir tiesības to prasīt no valsts, jums ir tiesības to prasīt no tautas priekšstāvjiem un ne tikai priekšvēlēšanu periodā, bet savukārt mūsu lūgums būtu apzināt to, kas tiek darīts, atbalstīt tos, kas savā darbā cenšas stiprināt šīs latviskās tradīcijas valstiskumu. Un pats pamats mūsu savstarpējai sabiedrībai ir informācija par to, kas tiek darīts, kā tiek darīts un kādas ir mūsu sadarbības iespējas. Tādēļ vēlreiz pateicoties par šo iespēju apliecināt jums savu cieņu,
manas runas turpmākā daļa būs ļoti konkrēta. Es jums pastāstīšu par to, kāds darbs mūsu kopīgo mērķu īstenošanā notiek Izglītības un zinātnes ministrijā, kur mums veicas un kādas grūtības ir brīžos, kad nevaram panākt iecerēto, un kāda savstarpējā sadarbība un palīdzība būtu nepieciešama. Mēs apspriedīsim darbību trijos virzienos. Viens ir Latvijas valstiskuma, patriotisma, nacionālās apziņas stiprināšana mūsu izglītības sistēmā. Otrs – mūsu vēstures apzināšana. Un trešais – jautājumi, kas saistās ar latvietības pamata, tātad latviešu valodas stiprināšanu, gan pašu latviešu vidū, gan Latvijas mazākumtautību vidū, gan arī starp tiem latviešiem, kas pašreiz dzīvo citās valstīs. Mana pārliecība ir, ka nav iespējams ieviest mācību priekšmetu patriotisms, latviskums. Tam ir jācaurstrāvo visa izglītības sistēma. Tam ir jābūt jau ģimenes pamatos ieliktam. Tam ir jāatspoguļojas mūsu plašsaziņas līdzekļos. Skola var izdarīt daudz, bet skola nevar izdarīt visu. Ja sabiedrībā valdošās tendences būs pretrunā ar to, ko māca skolotājs, ko esam ietvēruši mācību grāmatās, kas ir ietverts arī mācību standartos, panākumu nebūs, jo skolotājs tomēr ir starpnieks starp bērnu un apkārtējo sabiedrību. Varam izdarīt daudz, bet nevaram izdarīt visu. Un tādēļ mana pārliecība, ka skolai ir jābūt atvērtai sabiedrībai. Tas attiecas gan uz priekšmetu mācīšanu. Mācīt fiziku, ķīmiju, matemātiku, jā, arī vēsturu un latviešu valodu. Mēs varam arī izmantojot tās iespējas, ko mums sniedz pasauli ārpus skolas sienām. Aicināsim pieredzējušus cilvēkus, rakstniekus, zinātniekus, sabiedriskus darbiniekus uz skolām stāstīt par savu pieredzi. Izmantosim visplašāko literatūru, ne tikai mācību grāmatas. Tās ir neierobežotas iespējas paplašināt to metožu un paņēmienu klāstu, ar ko mēs mūsu skolēniem nostiprinām šo pārliecību, kas bieži ir, bet bieži arī nav stiprināta ģimenē. Es pilnīgi piekrītu atziņai, ka vēsture nav tikai pagātne. Vēsture ir arī tagadne, un vēsture ļoti lielā mērā būs nākotne. Un tādēļ ļoti nepatīkami lasīt pat sabiedrībā cienītu cilvēku viedokļus par to, ka pagātne jāaizmirst, kas bijis nepieciešams sabiedrības izlīgums, dzīvosim nākotnē. Jums jau ir labi zinām šī frazeoloģija. Tas ir bīstami un tas nav arī iespējams. Tādēļ, ka šī vēsturiskā atmiņa jau ir jebkurā ģimenē, jebkurā sabiedrībā. Mēs nevaram dzīvi sākt no baltas lapas. Un tas arī nav vajadzīgs, jo mēs nebūtu tādi, kādi mēs esam, ja mums nebūtu mūsu vēstures. Jā, sarežģītas, pretrunu pilnas, bet es arī nepiekrītu tam, ka vēsture ir dažādi interpretējama. Tā nav. Vēsture tomēr balstās uz faktiem un ir kādi vispārīgie humānie ētiskie principi, kas nav interpretējami. Nav interpretējams totalitārismu jēdziens, nav interpretējams represiju jēdziens. Tās ir mūsu vēstures melnās lapuses, kas ir vērtējams tikai un vienīgi negatīvi, un šeit mums nebūtu vietas liekam radošumam. Mēs visi zinām, ka no 2005. Gada es pati atjaunoju Latvijas vēsturi kā atsevišķu mācību priekšmetu, par ko joprojām vēl līdz pagājušai nedēļai daudzi vēstures skolotāji uz mani ir turējuši ļaunu prātu un joprojām uzskata, ka tas nav nepieciešams. Joprojām tas ir aktuāls viedoklis.
Bet joprojām mēs esam nostiprinājuši arī jaunajā izglītības standartā, kuru apstiprināsim valdībā nākamajā nedēļā, Latvijas vēsturi kā atsevišķu mācību priekšmetu. Jā, varam strīdēties, vai bērni ir spējīgi aptvert kādas noteiktas valsts vēsturi atrautībā no konteksta. Grūti pateikt, manuprāt, ir nepieciešams noteikts personības briedums, lai mēs vispār pasaules vēsturi izprastu. Bet Latvijas vēsturei kā priekšmetam ir milzīga simboliska nozīme. Tas ir vajadzīgs visās skolās, kaut vai tādēļ, lai mēs saprastu, ka tā ir mūsu valsts, tā ir mūsu vēsture, tā ir mūsu īpašā iezīme, kas mūs šķir pat no lietuviešiem un igauņiem, kur vēl no citām tautām. Tādēļ šis princips pastāv un pastāvēs, tas mums ir nepieciešams. Mūsu vēsture jau balstās ne tikai uz katras ģimenes pieredzi, ne tikai uz to, kas ir mācību grāmatās, vēsture ir arī zinātne. Un mums ir svarīgi apzināties, kas tad ir noticis kaut vai 20. Gadsimta laikā. Un viens no mūsu nesen paveiktajiem uzdevumiem ir īpašas komisijas izveide VDK materiālu izpētei. Šo darbu ir paveikusi Izglītības un zinātnes ministrija. Komisija jau ir sākusi strādāt un mūsu uzdevums ir panākt pietiekamu finansējumu nevis komisijas darbam. Šie cilvēki ir gatavi strādāt bez samaksas, bet šo materiālu digitalizēšanai. Mēs zinām, ka Saeima ir pieņēmusi likumu par tā saukto čekas maisu publiskošanu. Jau tagad var publiskot visus materiālus, kur nav konkrētu cilvēku vārdu, bet nedomāsim, ka uzmanību ir pelnījuši tikai ļaundari, tikai nodevēji. Pagaidām mēs neesam apzinājuši to cilvēku piemiņu, kur ir bijuši represiju upuri. Par tiem mēs līdz šim runājam mazāk. Bet viņi ir pelnījuši, lai sabiedrība uzzina, kas un kā noticis. Un mūsu rīcībā ir vairāki 10 000 arhīvu materiālu par katras konkrētas ģimenes, par katra cilvēka vēsturi. Bet šie materiāli iet bojā, tie ir rakstīti uz slikta papīra, tie ir padzisuši, izbalējuši, un mums ir jārod līdzekļi, kā šos materiālus digitalizēt. Vēstures arhīvā es iepazinos ar savas ģimenes vēsturi. Tik tiešām mani pārsteidza, cik ārkārtīgi skrupulozi, ciniski, precīzi ir dokumentēts, piemēram, tas, kā notikusi mana vectēva izsūtīšana uz Sibīriju 1949. Gadā. Zinām, kas ir bijuši denuncētāji, ļoti rūpīgi sastādīti protokoli, glabāts katrs raksta gals, kā ir notikusi ģimenes cīņa par viņu iespējām atgriezties Latvijā. Un tā ir jebkurā ģimene, un mums visiem ir tiesības ar šiem materiāliem iepazīties. Un šis nu būs viens uzdevums, kur es gribētu novest līdz galam, cik nu vēl 2 darbības mēnešu laikā būs iespējams. Un es visus varētu aicināt sniegt morālu atbalstu šīs komisijas darbam un nepaļauties šai skepsei, ka saka, neko jau neizdarīs, tā jau pagātniesim labāk uz priekšu. Tik tālu par vēsturi. Tagad par latviešu valodu. Man jūs nav jāpārliecina, kāpēc tas ir svarīgi. Runāšu par ļoti konkrētiem darbiem, kurus mēs darām un ceram pabeigt līdz oktobra beigām. Pašreiz darbojas valsts valodas politikas programma, kas darbu beidz šajā gadā, un ļoti nopietni strādājam pie jaunās valsts valodas politikas programmas, kas aptvers gan nepieciešamos pārmaiņus likumdošanā, gan valodas kopšanu, valodas izpēti, valodas mācīšanu. Tā apvienos izglītības, kultūras, tieslietu ministrijas pūliņus. Būs runa par to, kā mēs varam popularizēt labas valodas prasmi, kā mēs varam palīdzēt valodu apgūt tiem, kas pašreiz nedzīvo Latvijā, kā mēs beidzot varam nodrošināt, lai latviešu valoda kļūst par Latvijas sabiedrības reālu saziņas valodu. Varētu teikt, ka tas jau kārtējais birokrātiskais dokuments. Bet tā nav. Mēs zinām, ka mēs varam paveikt labu darbu tikai tad, ja tam ir finansējums,
Jo ir lietas, ko mēs vienkārši nevaram izdarīt bez naudas, un mums ir svarīgi, lai tad, ja gadījumā pie varas nonāk cilvēki, kam latviskums nebūtu nav prioritāte gluži otrādi, mēs varētu teikt, bet redziet, tas ir nostiprināts valdības pieņemtajā dokumentā, jums to būs pildīt. Es ceru, ka tāds brīdis nepienāks, bet ko var zināt. Īpaši gribētu arī pastāstīt par to, kas notiek ar mazākumtautību izglītību. Mēs jau kā esam pieraduši, ka netiek pamanīts tas, kas tiek darīts. Pat vislabākie soļi paliek nepamanīti. Bet ja es izlasu Latvijas avīzē, ka izglītības un zinātnes ministrija neko nav darījusi, lai pozitīvas pārmaiņas notiktu skolās ar krievu mācību valodu, es gribu protestēt. Jau no janvāra, jau no pirmās nedēļas, kā es stājos darbā, mēs esam veikuši ļoti nopietnu sistēmisku darbu un tā, lai būtu rezultāts, lai nebūtu skaļu paziņojumu, lai nevarētu pacelties uz citu rēķina. Ik pa divām nedēļām mums notiek ļoti konstruktīvas sēdes, arī sadarbībā ar mazākumtautību konsultatīvo padomi, ar vecākiem, un jūs šķiet esat pamanījuši, ka protestu uz ielas vairs nav. Diskusijas notiek kabinetā, notiek civilizēti, jā, brīžam asi, bet mēs pašlaik jau esam panākuši to, ka skolas pašas sāk saprast. Tas taču ir viņu interesēs nodrošināt latviešu valodas prioritāti, pārsvaru visās skolās. Tas ir valdības mērķis 2018. Gadā. Es ceru, ka jaunā valdība no šī mērķa neatkāpsies, un mūsu uzdevums ir veikt pārdomātus priekšdarbus. Šeit nedrīkst sasteikt un nedrīkst arī vilcināt. Un jau ir plāns, kā mēs izglītosim pedagogus, kam latviešu valodas prasmes zināšanas ir obligātas, bet kas tomēr valodu ir aizmirsuši. Mēs veidojam materiālus, kā latviešu valodu labāk mācīt gan latviešiem, gan arī mazākumtautības skolu bērniem, un pats galvenais informējam sabiedrību. Mācību priekšmeti būs latviešu valodā, bet mēs saglabāsim iespēju par valsts līdzekļiem apgūt arī mazākumtautības valodu un kultūru. Šāds mērķis pastāv, un tas ir pareizi, bet vispārējie priekšmeti būs valsts valodā, un līdz ar to mēs lēnām dabiski virzīsimies uz to, ka tiks pārtraukt šī segregācijas sistēma latviešu un krievu skolās. Tas nav normāli, ka Latvijas iedzīvotāji bērni pirmoreiz satieks tikai augstskolā, kur mācības tiešām notiek un notiks latviešu valodā. Valsts dibinātās augstskolās nepieļausim mācības citās, izņemot Eiropas Savienības valodās. Un arī privātās augstskolas pašreiz ir sapratušas, ka tad, ja viņu absolventi vēlas strādāt Latvijā, nav pamata uzturēt krievu valodas plūsmu. Tas viss ir pārdomātā valodas politikas sistēmā, no kuras mēs nedrīkstam izraut atsevišķu pasākumu un to nevērtēt kontekstā, un nekas nav bīstamāk par skaļiem deklaratīviem paziņojumiem, kas panāk tikai pretēju efektu. Un tagad par to, kas mums šķiet ļoti svarīgi. Kā mēs uzturam saikni ar diasporu, kā mēs nodrošinām, tā sauktās reintegrācijas iespējas bērniem, kas ir atgriezušies Latvijā pēc dažu gadu prombūtnes. Mēs vēlamies, lai visi atgriežas Latvijā. Un tieši tādēļ ir ļoti svarīgi radīt šo pārliecību, ka bērniem, kas izglītību ir sākuši angļu, vācu vai citā valodā, būs iespējas atkal iekļauties Latvijas skolās. Un speciāli tiek izglītoti skolotāji, tiek radīti mācību līdzekļi šiem bērniem, kas atgriežas Latvijā, tiek izstrādātas speciālas metodes. Problēma pagaidām ir galvenokārt naudā. Šiem bērniem ir nepieciešams tā sauktais palīgs, viņiem ir nepieciešams fakultatīvas stundas. To mēs esam paredzējuši nākamā gada budžeta pieprasījumā, bet pats pamatprincips ir izstrādāts, tātad ik viens ir laipni gaidīts atpakaļ, ik vienam bērnam tiks sniegta palīdzība, bet
Mēs nevaram pieļaut to, ka eksāmens varētu tikt kārtots citā valodā, nevis latviešu valodā. Sniegsim palīdzību, bet bērnam 9. un 12. klasē tomēr eksāmeni būs jākārto latviešu valodā. Bet ko ar tiem, kas pagaidām dzīvo ārzemēs? Jau vairākus gadus Izglītības un zinātnes ministrijas Latviešu valodas aģentūra nodrošina latviešu valodas apguvi vairāk nekā 20 valstīs, 22 valstīs, vairāk nekā 100 nedēļas nogales, jeb tā saucamajās sestdienas un svētdienas skolās. Tas ir ļoti liels darbs. Katra skola tiek nodrošināta ar mācību materiāliem, ar skolotājiem, ar atbalstu skolotājiem, tiek rīkotas nometnes, semināri. Atkal atduramies pret naudas trūkumu, lai darītu vēl vairāk. Un tādēļ ik viens, protams, ir aicināts nodrošināt šīs skolas ar nepieciešamo literatūru, arī daļliteratūru, mācību materiālu pietiek. Tiek aicināts uzturēt ciešus sakarus ar savas pašvaldības cilvēkiem, kas ir aizbraukuši uz ārzemēm. Un nākamajā gadā mēs esam lūguši piešķirt apmēram 600 tūkstoši eiro šim mērķim. Varētu likties, ka daudz, bet šī summa nav liela. Varētu izvirzīt filozofisku jautājumu, kāpēc mums tik lielā mērā jāatbalsta ārzemi latvieši, ja kā zināms problēmas ir arī šeit. Bet tā ir mūsu tautas daļa. Mēs ceram, ka šie cilvēki atgriezīsies Latvijā un mēs varam darīt tikai pašu minimumu, palīdzēt uzturēt latviešu valodu. Un tieši tādēļ varētu teikt, ka pilnīgi nepieņemama bija pašreizējā ažiotāža par atbalstu vienai noteiktai skolai, jo finansējums bija sadalīts jau gada sākumā, kam mēs to atņemsim, jo mēs atbalstām 100 skolas un to paredz arī sadarbības līgums ar PBLA un Latviešu valodas aģentūras darbu atzinīgi vērtē praktiski visi, ar kuriem ir nācies saskarties. Šī aģentūra tik tiešām dara neiespējamo. Ieiet viņa mājas lapā valoda LV, tur redzēsiet, kā daži cilvēki par ļoti nelieliem līdzekļiem uztur latviešu valodu ar labā līmenī gan Latvijā, gan arī ārvalstīs. Un mūsu uzdevums ir stiprināt latviešu valodas mācīšanu tieši latviešiem. Mēs esam sakārtojuši mazākumtautību izglītības sistēmu, domājam par diasporu, atbalstām latviešu valodas kā svešvalodas mācīšanu ārvalstu universitātēs, par ko ir ļoti liela interese un Latvija sūta savu lektoru pat uz Ķīnu. Bet pagaidām nav darīts viss iespējamais, lai stiprinātu latviešu valodu tieši pašu latviešu vidū. Runa ir par pieaugušajiem. Kā mēs uzturēsim to ideju, ka valoda ir jāapgūst visu mūžu, ka valoda ir daudzslāņaina, ka mums ir jāprot izmantot visas valodas dotās iespējas. Ja kāds saka, ka latvists kaut ko nevar pateikt, tā ir viņa nevis valodas problēma, tad viņš neprot izmantot to, kas valodā jau ir. Bet aizvakar tiekoties ar Latviešu valodas un literatūras skolotāju profesionālās asociācijas pārstāvjiem, mēs jau iezīmējām skaidru virzību uz satura pilnveidi, lai mēs mācītu to, kas ir nepieciešams, lai mēs mazāku vērību veltītu gramatiskām detaļām, bet vairāk runātu par valodu sabiedrībā, par iespējām savu valodu attīstīt, par to, kā valodas iespējas izpauž daļdarbos, lietišķos tekstos un tam līdzīgi. Un šeit, protams, runa ir arī par to, ko tad mēs mūsu bērniem prasām eksāmenus. Vai tiešām arī latviešu valodā ir nepieciešams testveida eksāmens, vai tomēr atkal atgriezīsimies pie domraksta. Un aiz jebkura jautājuma, par kuru es jums runāju, un aiz daudziem, par kuriem es šoreiz pat neieminējos, ir vesela problēma jūra. No vienas problēmas atzarojas nākamā, visas ir savstarpēji saistītas. Tas tiek risinātas, un es varu jau iepriekš pateikties par jūsu atbalstu, jo pats galvenais sabiedrībā ir uzturēt šo viedokli, ka mēs varam to izdarīt, ka jau ļoti daudz kas tiek darīts, un labā nozīmē tiešām ievērot arī to, kas ir darīts līdz mums, ko ir darījuši citi, un nākt ar
skaidrām, konkrētām idejām, jo tikai ar skaistiem vārdiem par latviskumu, latviešu valodas un valsts nozīmi mūsu dienās izdarīt var ļoti maz, bet ar konkrētiem darbiem, konkrētiem grozījumiem likumā, konkrētu budžeta pozīciju varam izdarīt ļoti daudz. Un vēlreiz pateicoties par šo ielūgumu, saprot, ka mums ir dažas minūtes arī jūsu jautājumiem, uz kuriem es ļoti labprāt atbildētu. Ladislavs Ķīselis, Jaugavas Vanaga Latvijā, Ludviga Bolštene, Malnuža nodeļas priekšnieks. Kā jūs man varat izskaidrot, ka 20 gadu garumā Saima, dažādi saimas sasaukumi, kur pamatā bija latvieši, ka karstu peli šeit runāja un sprieda un dažādi interpretēja šo vēstures latviešu valodas jautājumu. Kamēr nepienāca kritiskais brīdis, kuru tagad visi aptvēra un aptvēra, kas ir darīt. Ar to pašu digitālo sistēmas ieviešanu arī jūs bijat tur klāt un veidojāt šodien runu un sarunu un solījāt. Problēma bija daudz, un ja problēma nav, tad var atrast viņus un piemeklēt. Un arī šobrīd es neesmu pārliecināts par visu to, ko jūs šeit sakat. Paldies, Lūdzu. Paldies. Es runāšu tikai par vienu no šiem jautājumiem, par mazākumu tautību izglītības sistēmu, ja bilingvālo izglītību. Jā, tā tiešām ir mana pārliecība, ka tā bija pareiza izvēle. Jo 90. Gadu sākumā sabiedrība nebija gatava radikāliem risinājumiem. Diemžēl arī mūsu valsts valodas likumā es būtu vēlējusies redzēt skaidrāku nostāju, bet rezultāts ir tāds, kāds tas bija. Runājot par šo bilingvālo sistēmu, ir tā, problēma nav skolā. Latviešu valodu mazākuma tautību skolā absolventi prot. No 2008. Gada ir vienāds eksāmens gan dzimušam latvietim, gan tam, kas ir mācījies mazākuma tautību skolu programmās, un rezultāti ir apmēram līdzīgi. Valodu mēs esam iemācījuši, tātad problēma nav skolā. Problēma ir sabiedrībā, kas joprojām nemotivēt pāriet uz krievu valodu tur, kur tas nav nepieciešams. Problēma ir sabiedrībā, kas neskāpēc visu laiku atvainojas, ka mūsu bērni neprot krievu valodu. Nav jāprot. Nevienā valstī minoritātes valodas prasme nav obligāta. Ja strādājam turismu apkalpojošā sfērā, tā var būt atsevišķu profesiju nepieciešamība. Un tieši tādēļ meklējam problēmas sabiedrībā, nevis skolā, jo skola nevar panākt to, kam visa sabiedrība nesniedz pietiekamu atbalstu. Es to teiktu tā. Man otrs jautājums. Nē, paldies, cik vien arī vajadzētu atbalstu. Es nezinu, kurš bija pirmais, man liekas, kungs. Jā. Otrs jautājums bija tāds, ka, teiksim... Nevar divreiz, cik cilvēki arī man uzdot jautājumu. Es nezinu, varbūt jūs varat palīdzēt, regulēt, lai es kādu nepalaistu garām. Diviem kungiem, kurš pirmais jūs bijāt pirmais. Man sauc Cīns Skaidra, man sauc esmu no Bezalkupo piebirības Ziemeļbrāzē. Mīļā ministra, vai jūs varētu pateikt tādu lietu, vai, nu, tas ir mans viedoklis un daudz speciālistu viedoklis, ka mums bija, varbūt ir palaists vielas iespējas nukalnīt milzīgi nav. Ja ļaut mūsu augstskolām sagatavot dažādus speciālistus ar mūsu nu, startautiski atzītējām diplomiem, ar startautiskajiem sertifikātiem, lai tam jāatko mūsu augstskolām. Kāpēc mēs nevarētu pelnīt lielu naudu, organizējot šīs apmācības augstskolā krievu valodā, bijušajā nu, padomu savienības ārējā vēlām, ja, kas runā krievologā, ja, kas varētu mācīties ar tie, gan uzbeki, gan turkmeņi vai nē, nu, visādi. Ja. Kāpēc mēs to tādu lielu izdevību, lielu naudu, kur mums ir speciālisti un ir pieprasījums pēc tā, kāpēc mēs to nedarām kā vārā. Paldies. Ir tā, ka mēs tiešām esam
vērsti uz studiju tā saukto eksportu. Pašreiz Latvijā ir apmēram 5% ārvalstu studentu, kas maksā par savām studijām. Plānā ir līdz 20. Gadam nodrošināt 10% ārvalstu studentu. Vairāk nebūs tādēļ, ka ir ārkārtīgi asa konkurence. Tie tiešām ir galvenokārt bijušās PSRS valstu studenti no Ķīnas, Indijas, arī no Arābu valstīm, kas, protams, pirmām kārtām izvēlēsies studijas Lielbritānijā, Vācijā, Francijā ar vienu nosacījumu, ja nu šeit nebūs dempinga cenu, bet to mēs nevarēsim atļauties. Tātad pilnīgi noteikti mūsu augstskolas dara daudz, lai nodrošinātu šos eksportu studentus, jo tā ir gan laba peļņas iespēja, gan arī tomēr veido šo starptautisko vidi, kurā strādās arī latviešu studenti. Bet par valodām. Pirmkārt, skaidri varu teikt, nav pieprasījuma. Nav. Es pati esmu noslēgusi starpvalstu līgumus ar Mongolijas, Tadžikijas, Uzbekijas. Mums ir arī līgums ar Azerbaidžānu, ar Kirgīziju. Arī šo valstu studenti vēlas mācīties angļu valodā, tādēļ, ka viņi grib būt speciālisti visas Eiropas Savienības mērogā. Privātās augstskolas ir mēģinājušas piedāvāt studijas krievu valodā, atsauksmes nav, un to mums apstiprina arī attiecīgās valstis, tātad pieprasījums ir ļoti, ļoti minimāls. Bet kas notiktu, ja būtu lielāks? Vai tad mēs mainītu nostāju? Nē, mēs nostāju nemainītu. Tādēļ, ka runa jau tad nebūtu tikai par grupu, kas tiktu izglītotais slēgtām durvīm. Tas nozīmētu, ka arī mūsu augstskolu mācību spēkiem par normu tiktu uzskatīts obligāts krievu valodas zināšanas, kas tā nav un nedrīkst būt. Tas nozīmē, ka mums krievu valodā būtu jāgatavo lekciju materiāli, mācību literatūra. Tas nozīmētu, ka saziņa ar šiem studentiem dekanātā, rektorātā, arī saziņa ar citiem studentiem notikt krievu valodā. Un mūsu valodas situācijā tas tomēr būtu jūtams kaitējums valsts valodas lietojumam, arī valsts valodas prestižam, un tādēļ es tiešām priecājos, ka mums pašreiz šī problēma nav jārisina, jo tā vairs mūsu telpā nav aktuāla. Piedošana, jūs laikam bijāt nākošais, un pēc tam dāvājums. Valdis teica, man būtu tādi jautājumi saistībā, es esmu centies daudzos darbos pierādīt un parādīt, kad mums skolās tiek mācīta melu vēsture, un liela melu vēsture, sākot no aizvēstures un beidzot kaut vai Latvijas tautas frontes dibināšana. Un kamēr es saprotu, es apsveicu, protams, to, ka Latvijas vēsture ir atgriezta, un es nesaprotu, kāds mankurtisms varēja iestāties, ka tāda vispār bija izņemta no apgrozības, bet arī tur ir daudz nepatiesības. Tas ir, ko jūs varētu darīt, tomēr, vai, teiksim, inventarizācija vai ekspertus, kā tagad slaveni saucās eksperti, vai ir tomēr izdarīt inventarizāciju to, ko māca, un lai skolās mēlus nemācītu. Otrs ir, visās izglītības ministrijas programmās ir paredzēta latviskās un eiropiskās identitātes audzināšana bērnos un arī, kā saka, gatavošana tirgumu, darba tirgumu. Tas, ka preci gatavo nevis bērni, nevis izglīto cilvēks, to es saprotu. Bet es nesaprotu, kas ir eiropiskā identitāte, un kas ir Eiropies bez maskas, vispār es arī esmu rakstījis par to. Tas ir otrs, kas ir Eiropiska identitāte, ko izglītības ministrija visu laiku propagandē. Un par valodām es gribētu paprasīt, tomēr mums citas tautas aizgājušas ir priekšā, ko mēs esam darījuši un kādi pasākumi veikt sēļu, kuršu, zemgaļu, obru, prūšu, jatvingu valodas rekonstrukcijai. Jautājumi bija ļoti daudzies gadījumu atbildot, kādu aizmirstu, tad lūdzu atgādiniet. Par šīm tā sauktajām cilšu valodām ir noticis konsolidācijas process, un šo valodu pamata ir veidojusies latviešu valoda. Jau 10. 12. Gadsimtā iezīmes ir konstatēts. Prūšu valoda ir atšķirīga valoda, savulaik 90. Gados bija mēģinājumi to rekonstruēt un atjaunot, bet tie diemžēl neizdevās tādēļ, ka vairs nebija tautas, kas ar šo valodu identificējās. Kā zināms, tagadējā Kaļiņingradas apgabalā, kur prūši savulaik dzīvoja, iedzīvotāji tika deportēti, vietā tika ievesti citi, kam vispār vēl tagad droši vien nav ne mazākās nojausmas, ka viņi dzīvo kādreiz baltu tautu apdzīvotās teritorijās. Mūsu uzdevums ir informēt
par to, kā ir veidojušies latviešu tautas konsolidācijas process, arī norādīt uz dažām iezīmēm, kas mūsu valodā ir saglabājušās no šīm senajām valodām, bet izglītības sistēmā mēs ar zinātnisku rekonstrukciju tomēr acīm redzot nevarēsim nodarboties, tas ir zinātnieku uzdevums, to viņi veiks. Tālāk jums bija jautājums par Latvijas vēstures mācīšanu, par tieši par saturu. Ir tā, ka šeit nav iespējama tā sauktā valsts vai politiķu iejaukšanās saturā. Mēs visos priekšmetos šo saturu veidošanu uzticam profesionāļiem, kas pirmām kārtām ir attiecīgā mācība priekšmetu skolotāji, zinātnieki, sabiedriskie darbinieki, rakstnieki, kas ar šo tēmu ir nodarbojušies padziļināti. Un arī vēstures saturu jau ir veidojuši manis nosaukto grupu pārstāvji. Un diskusijas notiek tieši starp tiem, tā ka īstā auditorija, kur jums būtu par šo jārunā, ir vēstures skolotāja profesionālā apvienība. Neraugoties uz uzskatu, vai Latvijas vēsturi vajag kā atsevišķu mācību priekšmetu vai ne par konkrētiem jautājumiem, taču var diskutēt, bet ir praktiski neiespējami. Es pat savā vistuvākajā priekšmetā latviešu valodā nevaru norādīt latviešu valodas skolotāju profesionālai apvienībai un izglītības satura centram. Lūk, tur vajag tādu tēmu un tur nevajag šo tēmu. Mēs to esam uzticējuši profesionāļiem, tā ir profesionāla diskusija. Tā, jums bija trešais jautājums. Par eiropeisko identitāti. Es pateikšu ļoti vienkārši. Tas saistās ar šo jautājumu arī par valodu lietojumu un par skatu vai nu uz austrumiem vai rietumiem. Eiropeiskā identitāte pilnīgi noteikti izslēdz šo skatu uz austrumiem, kā uz mūsu tuvāko sadarbības partneru pamatu, arī uz krievu valodu, kā it kā neatņemā mūsu identitātes elementu. Šajos vārdos eiropeiskā identitāte ir iekodēts tieši tas, tas stiprina Latvijas dalību Eiropas Savienībā ar visiem tās trūkumiem, nevis kādā citā savienībā. Savienot harmoniski to, kas ir latviskais un to, kas ir šis eiropeiskais, būtībā pretstatam tam, kas nav mūsu. Labdien, mans vārds ir Rīta Rietuma, es pārstāvu Latviešu biedrību un gribu pateikties jums par visiem labajiem darbiem. Lieta ir tāda, ka mēs esam nodibinājuši tautas augstskolu Baldu Rāmava un gribējām jūs arī aicināt nākt pie mums lokā pasniegt, jo patreizējā izglītības sistēma nav iedevusi Latviešu tautai vēlamo rezultātu. Un, protams, latviešiem līdzekļi nav, viss ir atkarīgs no ārzemju fondiem, nepilsoņu pasniegtajiem vairāk vai mazāk. Un tāpēc mēs arī, kā jūs minējāt, ekspertu lokā bez atlīdzības strādājam, un jūs esat mīļi aicināt arī nākt mūsu lokā. Un, kā es sapratu, ka jūs esat valodnieks, un tur ir tāda lieta vēl, kad ar valodu bieži vien aizšpaktelē visas nebūšanas patreizējā struktūrā, ar valodas sāpi. Bet to, ko mēs varētu piedāt, tad, piemēram, esam arī ekonomisti, ja? Un ir tāda lieta, jūs pieminēt lietas, kas nav interpretējamas. Un viena tāda lieta, kas nav interpretējama, ir nauda. Nauda pastāv tikai tad, ja mēs paši viņu pārvaldām, un ja viņai ir sagūts. Ja viņai mēs paši nepārvaldām, un viņai nav sagūts, tad tas ir kaut kas cits, tā nav nauda. Tā ir, varbūt, manipulācijas objekts, ar kuri mums tie resursi tiek apņēmi latviešiem. Ja? Un tāpēc ir ļoti svarīgi tiešām tās interpretācijas sakārta. Un lai mums izdodās latviešu biedrību, labie.lv. Paldies! Paldies! Jautājums, vai jūs vēl uzklausīt kādu jautājumu? Tas ir atkarīgs no sanāksmes vadītājs, vai mūsu rīcībā ir laiks, es, protams, es domāju, ka tāda reta iespēja, ja mums ir zinātnes un izglītības ministri, tad tas ir laiks. Protams, mēs pavisam bez mēra nevarēsim, bet lūdzu, jā, vēl jautājumu. Tas ir jūsu ziņā, paldies, kā tad mēs.